Optimists League 17. Kārtas noslēdzās ar spēli, kurā tiksies Jūrmalas Spartaks un futbola klubs Daugavpils. Ir viens no trim centrālajiem aizsargiem. Un pirmais sitiens pa vārtiem tomēr. Daņīla Kučers turpinās Spartaku uzbrukums. Enins ar bumbu. Enins sitiens pa vārtiem un lieliski bumbu tver Daņīla Kučers. Dāvim Cucuram, pagaidām Cucurs spēlē kreisajā malā un sitiens pa vārtiem. Tomēr sitiens tiek atsists Vitālijs Melničenko lieliski nospēlē šajā situācijā. Un sakot, piespēlē uz tuvo malu un bumba lido garām vārtiem un vēl viens stūrs sitiens šajā. Askeros ar bumbu, vairākas maikstības viņa izpildījumā. Askeros piespēlē tālāk, sitiens pa vārtiem un sako centrējums. Sitiens pa vārtiem un ļoti laba iespēja bija atklāt spēles rezultātu. Tikmēr jau pretuzbrukums sanāks Spartakam. Tomēr bumba nonāca pie Melničenko. Tajā situācijā Enins lieliski apspēlē pretnieku. Enins sitiens pa vārtiem. Tas tiek nobloķēts un bumba nonāk pie Vitālija. Tāda filigrāna piespēle šobrīd izpildība vai Ramlī. Un sitiens pa vārtiem zālāk izpildījumā. Tomēr Vitālijs Melničenko kārtējo reizi. Piespēle Barī, Mainkustība viņa izpildījumā. Sitiens tālajā augšējā stūrī un lieliski. Vēl daļa daugavpiliešu dodas soda laukumā. Fanasieva centrējums. Sitiens pa vārtiem un bumba pamet laukumu no Spartaka futbolista. Tomēr tālā piespēle Toņiševam. Toņiševs pret to pāru cīnās. Saglabā bumbu Toņiševs. Jau soda laukumā vairākas mākstības viņa izpildījumā. Sitiens pa vārtiem tuvai augšējā stūrī. Tomēr bumba pamet laukumu. Pirmās četras spēles Spartaka vārtos bija tagad uzbrukums. Sitiens pa vārtiem un tiek ar to galā. Daņīla Kučers tuvajā stūrī. Redzam, diezgan aktīvi viņš diskutē un laikam tiks arī izdzīts. Moros. Jā, tiek izdzīts Moros no šīs spēles. Redzam arī Viktors Moros. Esam viņu novērojuši labā aizsarga. Un tikmēr vārti, pirmie vārti šajā spēlē tiek gūti. Un Nemanja Belakovičs gūst piektos vārtus šo sezonu, aizskrien viņš pie tribīnēm un tādējādi arī nevar. Enins sitiens pa vārtiem un tiek ar to galā. Kučers turpinās uzbrukums, Enins mainkstība viņa izpildījumā. Būs trešajā vietā, tikmēr tāls stiens. Kreisajā malā centās raidīt bumbu. Tīns Vukmanič. Nu, tagad ļoti skaista mainkustība. Sanāk šeit vārta autoram. Sitiens pa vārtiem un lielisku reakciju demonstrē Daņīla Kučers. Lielisks caurgainis Nemaņas Belakoviča izpildījumā. Jau līdz laukuma centram cenšas sagaidīt pretinieku Spartaks. Šoreiz tas izdodas veiksmīgs. Tiek pārtverta bumba. Bumba tiek saglabāta. Bīstams moments un piespēles sitiens un rezultāts kļūst 2-0. Ričolds Enins gūs šos vārtus. Ceturtie vārti viņam šo sezonu. Redzēsim, kā šis uzbrukums beigsies. Iļins, sakot, labs centrējums, Askerovs. Mainkstība viņa izpildījumā sitiens vārtiem nesnāk. Askerovs un bumba ne. Bumba netrāpa vārtos. Lieliski nospēlē Askerovs. Lieliski viņš apstrādā ar krūtīm bumbu. Un tikmēr sitiens pa vārtiem un notver bumbu Melničenko. Bez grūtībām viņš atvēr šo sitienu. Tikmēr Čikezī ar bumbu. Čikezī piespēle. Ukmaniči sitiens pa vārtiem un trīskāršot varēja savu pārsvaru šajā epizodē. Vardaņjans. Un tagad jau lieliski izgainā nospēlēt Daņīla Kučers. Neskatoties to, ka pats arī nokrita. Tikmēr Toņiševs lieliski piespēlē Skēravam. Vulgars Askerovs tiek nogāsts.
Un netiek fiksēts šajā situācijā pārkāpums, un arī aizmugure tiek fiksēta. Labajā malā pie soda laukuma skaisti apspēlē Iļinu. Piespēle un sitiens pa vārtiem. Ritholda Enine izpildījumā otro vārta autoru. Sitiens pa vārtiem. Tā arī ir un bumba vārtos kļūdās šajā situācijā Daņīla Kučers un 25. Numurs gūst vārtus Vitālijs Rečickis. Ar Tonišovs šeit cīnās pret Freimanu. Uzver šo divciņu Tonišovs. Tonišovs iet soda laukumā. Sitiens tālajā stūrī vai pat piespēltā bija ar bumbu Werners Zalaks. Daudz pamanāmāks viņš tomēr bija pirmajā puslaikā. Un viss spēle ir beigusies. Mareks ķera aptur šo spēle. Rezultāti 3-0. Uzvaru izcīna Jūrmalas Spartaks.